Labdien! Šodien mēs aplūkosim formu patieso priekšrocību un tādēļ veidosim mazliet sarežģītāku formu un veiksim dažas mazliet sarežģītākas operācijas, lai tik tiešām novērtētu to priekšrocību, ko dod formas un kā ar formām strādāt pēc tam gala lietotājiem varētu būt ērtāk nekā darboties pa vairākām tabulām. Tādēļ atvēršu jau iepriekš veidoto datu bāzi un formu sadaļā atkal uzsākšu jaunas formas veidošanu ar veģņa palīdzību. Par pamatu savai formai es šoreiz izvēlēšos skolēnu tabulu un no skolēnu tabulas vēlos, lai tiktu demonstrēti visi lauki, izņemot pirmo identifikācijas lauku, jo neuzskatu to par nepieciešamu, un izņemot pēdējo skolas identifikācijas lauku. Tādēļ šos abus divus laukus es pārceļu atpakaļ uz sarakstu un turpinu pārvietoties uz priekšu. Arī apakšformas nebūs nepieciešamas. Tālāk izvēlēšos noformējumu veidu, un šajā gadījumā tas būs otrais šajā sarakstā, tas ir kolonu tipa noformējums, kur virs katras šīs te vērtības mainīgās informācijas ir konkrētais lauka nosaukums. Pārvietojos tālāk uz nākamo soli. Atļaušu veikt jeb kādas izmaiņas un atstāšu tāpat trīsdimensiju skatu, šo pašu noklusēto krāsu un pēdējā solī izmainīšu šīs te formas nosaukumu uz F skolēni. Noklikšķināšu finišu un apskatīšu izveidoto gala rezultātu. Lūk, šāda ir forma, kur ir vārds, uzvārds, dzimums, 5 kontroldarba rezultāti, kā arī dzimšanas dienas datums un identifikācijas numurs pilsētai. Attiecīgi pārvietojoties šī informācija mainās un es esmu izveidojis šādu te formu, kuru es šajā brīdī aizvēršu un atvēršu rediģēšanas režīmā šo formu F skolēni. Pēc labais klikšķis edita. Pirmām kārtām es vēlos nomainīt visiem šiem laukiem izmēru uz lielāku, jo, manuprāt, šis te izmērs ir pārāk mazs un gluži vienkārši ir maz iespēja saskatīt šos te nosaukumus. Un arī pārkārtošu šo te izkārtojumu mazliet savādāk. Un es sākšu tieši ar pārkārtošanu, jo jebkurā gadījumā man ir nepieciešams šos te burtu lielumus palielināt, līdz ar to arī būs nepieciešams savādāk izkārtot šo lauku. Es iezīmēšu, uzklikšināšu uz būtiņas, ja tas nav vēl līdz šim izdarīts, un iezīmēšu visus šos te apakšējos laukus, lai tos pārvietotu. Un pēc tam veikšu pārvietošanu augšējiem laukiem. Pārvietošana ir iespējama arī ar kursoru, ar taustiņu uz leju palīdzību vai uz augšu, pa labi, pa kreisi, kas atrodas uz klaviatūras, un dažreiz tas ir efektīvāk izdarāms nekā ar peles palīdzību. Vēlreiz iezīmēšu visus kontroldarba rezultātus. Kontroldarba rezultātus es pārvietošu šeit blakus. Savukārt dzimšanas dienas datumu un pilsētas datumu arī pārvietošu šeit pat atpakaļ viena zem otra tikai ar nelielu novīdi. Tālāk es katram šim uzrakstam un katrai iekšējai informācijai mainīšu šo te fontu lielumu uz 12. Izmēru. Tādēļ tur nospiest kontrolu taustiņu, klikšķinu uz šī te uzraksta, izsaucu opcijas un sadaļā font
pārslēdzos uz 12. Izmēru. Tāpat es daru arī šim laukam, arī mainu izmēru uz 12. Izmēru. Šādi es rīkojos pilnīgi visiem šiem te laukiem, turklāt arī centīšos mazliet šo te lauku palielināt tā, lai tas būtu redzams pilnībā un ietilptu normāli, apskatē būtu izmantojums. To es tagad izmainīšu un atgriezīšos atpakaļ pie šī paša uzdevuma, tad, kad jau tas būs izdarīts. Šajā brīdī es esmu pārveidojis visu šos te uzraksts uz 12. Izmēru un arī izmainījis mazliet šo te visu lauku izmērus, tā, lai informācija viegli lasītos un būtu redzama šajā lodziņā. Tad pārslēdzos uz apskates režīmu un ir redzama informācija lūk katram šim te tabulā ietilpstošajiem ierakstam un tā informācija arī mainās atkarībā no šī te ieraksta un viss ir redzams. Tāpat tālāk es vēlētos veikt sekojušu izmaiņas kontrolu darbus. Šo te informāciju es atstāšu ierakstītu, bet es vēlos viņu pārvietot un virs šiem te ierakstiem es vēlētos uzrakstu kontrolu darbu rezultāti vai vienkārši rezultāti. Tādēļ es šos te ierakstus pārvietošu un virs tiem ar ABC palīdzību ievadīšu informāciju rezultāti. Es izveidoju lauku, kurā vēlos ierakstīt šo te informāciju sadaļā label rezultāti un mainīšu fontu uz 12. Izmēru un fonta krāsu es ieslēgšu sarkanu. Šo lauku es samazināšu un pārvietošu simetriski attiecībā pret visiem pārējiem šiem pašiem laukiem. Ja ir nepieciešams, tad var arī mainīt šo te uzrakstu uz kādu savādāku. Bet es atstāšu to šādā pat izskatā. Interesanti, ka mēs varam izveidot arī rāmīti ar šī te paša rezultāta, šī te paša uzraksta nosaukumu, kurš vienkārši palielinot šo rāmīti, kurā tekstuāla informācija ir ierakstīta un tālāk piešķirot krāsu. To es arī tagad veikšu. Un tas izskatīsies sekojoši. Šo rāmīti es palielināšu tā, lai tas aptver visu šo informāciju par kontroldarbiem. Savukārt pašu nosaukumu rezultātu es nolīdzināšu pēc augšas un centrēšu. Tātad sadaļā alignment centrēšu un izvēlēšos vertikāli, tātad vertikālā nolīdzināšana augšu. Un ieslēgšu rāmīti, flat. Un rāmīšu krāsu arī ieslēgšu sarkanu. Un tālāk pielīdzināšu pēc saviem ieskatiem, tā lai šis te rāmītis būtu saistīts ar šiem te uzrakstiem labāk izskatītos. Un pārslēgšos uz apskats režīmu, kur attiecīgi arī šīs te pašas izmaiņas ir redzamas. Pārslēdzos atkal uz labošanas režīmu, bet pirms tam vēlos secināt, ko es gribu vēl izmainīt. Šeit ir redzams dzīmums, attiecīgi V vai arī S, atkarībā no tā
kāda ir informācija ierakstīta tabulā. Diemžēl šis te režīms nav īpaši ērts, jo, ja tas netiks korekti ievadīts, piemēram, kļūdas pēc S vietā tiks blakus kāds esošais taustiņš A vai D, tad rezultātā datu bāzē varētu tikt bojāti. Turklāt nav nepieciešams sarežģīt cilvēkam datu bāzes operatoram šādu darbu ar informācijas ievadīšanu, kur ir jāievada tieši kaut kāds tekstuāla informācija. Ja jūs strādājot internetā, esat pildījuši kādas veidlapas vai anketas, tad bieži vien tiek maksimāli ierobežot šāda informācija ar roku ievadām. Tāda ir, vai nu ir izvēlnīte, vai nu ir kāds radiopogs. Lūk, es vēlētos šeit izmantot radiopogus, un konkrēti es izpaustos tādā gadījumā sekojoši. Zem uzraksta dzimums būtu divi iespējamie dzimumi, vai nu sieviete, vai nu vīrietis, un attiecīgi ieklikšķinot vienā no tām izvēlnēm, iespējamām izvēlēm, arī tiktu veikta šī te izmaiņa, nevis būtu jāierakst šeit iekšā kāds šis te eksistējošais dzimums. Mēģināšu izveidot šādu te radio pogu, tādēļ pārslēgšos atpakaļ uz rediģēšanas režīmu un turpināšu darbu pie šīs te formas. Pirms tam jāpārliecinās, ka ir ieslēgts šis te brīnumkociņš, jo, ja tas nebūs ieslēgts, tad gadījumā būs mazliet grūtāk šo te radio pogu izveidot. Un es izvēlos radio pogu. Un šo te radio pogu es arī veidošu te pat zem dzimuma, brīvi izvēlētā izmērā. Un tālākais ir jau labojams sadaļā General, kur pirmam kārtām ir iespēja nomainīt šo te uzrakstu Option Button. To es nomainīšu uz nosaukumu Sieviete. Kā arī mainīšu izmēru uz jau līdz šim izmantoto 12. Izmēru tanī pašā fontā. Šajā brīdī, es pārslēgšos atpakaļ uz apskati, nekas nemainās, pat ja ir sieviešu dzimums, šeit šī te poga pati no sevis, protams, nenostrādā. Tātad mums ir jāliek, jādod kādu komandu, lai šī te poga nostrādātu. Tādēļ es pārslēdzos atpakaļ uz rediģēšanas režīmu un konkrēti šim te objektam pārslēdzos uz sadaļu data. Tad šim te izveidotajam laukam pagaidām nav nekāda saistība ar kādu reāli eksistējošu lauku no kādas tabulas. Tādēļ sadaļā data field es izvēlos, lai šis te lauks būtu saistīts ar dzimumu. Tad šis lauks būs tagad saistīts ar dzimuma lauku un būs divi iespējamie varianti. Vai nu šī te podziņa ir ieslēgta on, vai nu tā ir izslēgta off. Turklāt, tiklīdz es to esmu ieklikšinājis, tad šeit arī parādās iespēja, ka šim te laukam obligāti ir jābūt aizpildītam. To es arī vēlos atstāt. Ja šeit poga ir ieslēgta, tādā gadījumā vērtība ir S, jo šeit ir jāatcerās, ka datu bāzē mums bija divi iespējamie varianti, vai nu S sievieta, vai nu V vīrietis. Ja šeit ir ieklikšināts, tādā gadījumā vērtība ir S. Ja šeit nav ieklikšināts, tādā gadījumā vērtība ir V. Pārslēdzos pēc šīm te izmaiņām uz apskats režīmu un pārbaudu, vai datu bāzē esošā informācija tiek korekti atspoguļot šajā formā. Tad pārslēdzos agrim saliņam, redzu, ka ir V dzimums un šeit aizpildīts nav. Pārvietojos uz priekšu, līdz nokļūstu līdz Nikolai, kurai dzimums ir S, un šajā brīdī uzreiz tiek aizpildīts šī te radio poga, tiek demonstrēts, ka tā ir sieviete. Šādā veidā ir redzams, ka forma tik tiešām darbojās un viss ir korekti. Ja man viens šāds uzraksts jau ir korekti strādājuši, tad arī otru es tikpat viegli varu izveidot.
es uzklikšināšu uz šī te dzimuma lauka ar kontrolu taustiņu turot nospiest un izdzēsīšu to ārā, jo šis lauks man vairs nebūs nepieciešams. Savukārt šo sievietes lauku es pārvietošu augstāk uz zem dzimuma un izveidošu kopiju šim te pašam lauciņam. To es daru ar Edit Copy, Edit Paste palīdzību un gluži vienkārši jau šo te jaunu izveidoto lauku pārvietošu mazliet zemāk. Tātad Edit Paste un otru lauku, kas ir kopija, pārvietošu zemāk. Šim otrajam laukam es veikšu nelielas izmaiņas, jo ir divi iespējami varianti, vai nu sieviešu kārtas dzimums, vai nu vīriešu kārtas dzimums. Vīriešu kārtas dzimumam ir pretējs noteikums. Ja tas ir ieslēgts, tādā gadījumā ir V, ja tas ir izslēgts, tādā gadījumā tas ir S. Un no sadaļas general man nosaukums sieviete ir jānomaina uz nosaukumu vīrietis. Ko es arī izdaru? Pārslēdzos apskats režīmā un redzu, ka agres saliņš ir vīrietis, slēdzot tālāk, ir brīdis, kad Nikolai parādās dzimums sieviete un tā tālāk pa datu bāzi atkarībā no šīs te situācijas. Ja es kādam, piemēram, pirmajam šo te dzimumu mainītu un saglabātu šo te ierakstu, tādā gadījumā, protams, ka es saglabāšu šo te formu, tādā gadījumā, protams, ka arī tabulā pie skolēniem pirmajam šim te ierakstam agrim saliņam šajā gadījumā ir mainīts arī dzimums uz S. Tas nozīmē, ka forma strādā korekti, pārslēdz uz atpakaļ uz formām un atvērš to rediģēšanas režīmā. Tad, ja šeit ir tiek mainīta šī te radio pūga, tad, protams, mainās arī informācija tabulā. Otra kārt, manuprāt, ir diezgan nērti, es izmainīšu šo te datu, nērti identifikācijas numurs pilsētai, kur mums nav redzams, kas tā ir pa pilsētu. Lūk, pārvietojoties pa datu bāzi, ir redzams tikai numurs kārtas, kur kārtas numurs 6 nozīmē Rīga. Un šī te informācija atradās citā tabulā. Tādēļ es vēlos šeit uztaisīt tādu izvēlnīti, kurā būtu šie iespējamie pilsētu nosaukumu uzreiz jau redzami. Tādēļ pārslēgšos uz labošanas režīmu un veidos šādu izvēlni. Lai izveidot izvēlni, ir vajadzīgs veidot listbox. Un to es darīšu sekojoši. Vēlreiz pārliecināšos, ka šis te ir ieslēgts brīnumkociņš un uzklikšinu uz listbox. Un brīvi veidoju listbox tādā izmērā, kādu es vēlos. Tiklīdz es atlaižu peles taustiņu, tā manā priekšā parādās tabulu saraksts un tiek jautāts, no kādas tabulas es vēlos informāciju ņemt. Informācija atrodas tabulā pilsētas. Pārslēdzas uz nākamo soli, kurā tiek jautāts, kādu tieši lauku no šīs te tabulas pilsētas es vēlos demonstrēt, jo tabulai pilsētas ir divi lauki – identifikācijas lauki, kas jau līdz šim ir tiek demonstrēti, vai arī pilsētas. Protams, ka es vēlos demonstrēt pilsētu nosaukumus. Pārslēdzas uz nākamo soli. Šajā solī tiek jautāts, kādā veidā programmatūra atpazīs, ka šī te pilsēta, piemēram, ar kāds numurs 6, ir Rīga. Tad iepriekš mēs esam aplūkojuši relācijas, un iepriekš bija arī speciāli tādēļ veidotas šie te identifikācijas numuri katram skolēnam, jo katram skolēnam ir zināms, no kādas pilsētas viņš ir. No 6. Pilsētas, no 4. Pilsētas, 5. Pilsētas. Un tagad es sasaistīšu šo te identifikācijas numuru, pilsētas identifikācijas numuru no tabulas, kurā ir skolēna informācija,
sasaistīšu ar identifikācijas numuru no tabulas, kur ir uzskaitītas visas pilsētas. Tādēļ es izvēlos abus šos te identifikācija no tabulas pilsēta un ID pilsēta no šīs tabulas skolēni. Noklikšķinot finish ir izveidots šis te šī te forma ir izveidota, šis te saita jau savā starpā ir sasaistīta un formai vajadzētu strādāt jau korekti. Pārslēdzos uz apskats režīmu un mēģinu apskatīt, vai tik tiešām darbojās viss korekti. Kā ir redzams, Agris Saliņš ir no 6. Pilsētas un tik tiešām šeit apakšā tiek demonstrēta Rīga. Pārvietojoties uz priekšu, ir redzams, ka tajā brīdī, kad nomainās identifikācijas numurs, nomainās arī pilsētas nosaukums. Uzklišķinot šeit uz šīs te Rīgas, ir iespēja izvēlēties arī kādu citu pilsētu no sarakstiņa. Sarakstiņš pagaidām nav sakārtots nekādā veidā, tas gluži vienkārši ir attiecīgi tādi, kā tabulā ir ieraksti, pēc kārtas tā arī šeit viņi tiek demonstrēti. Nu, piemēram, izvēlēsimies tam pašam Agrim Saliņam citu pilsētu, pilsētu Liepāja. Saglabāsim šo un aizvēršu ciet formu, protams, arī veicot saglabāšanu. Pārslēdzos uz tabulām un atvēršu skolēnu tabulu un pārliecinošos, ka Agrim Saliņam tagad identifikācijas numurs pilsētai, no kuras viņš ir, ir numur 1. Tātad šī te pilsēta ir mainīta. Pārslēdzos atpakaļ uz formu un atvēršu šo te formu rediģēšanas režīmā. Un veikšu vēl nelielas izmaiņas, tad pirmām kārtām šis te uzraksts ID pilsēta ir nekorekts, kurš vienkārši šeit nospiežu tur nospiest kontrolu taustiņu un izsaukšu šīs te opcijas, nosaukums ID pilsēta, manuprāt, nav pietiekami labs, es gluži vienkārši vēlos, lai te būtu uzraksts pilsēta, ko es arī šajā gadījumā izdaru. Pēc tam, turot nospiest kontrolu taustiņu ieklikšķinu zemāk, izdzēšu šo te lauku, jo tas man vairs nav nepieciešams. Un pietuvinu klāt tikko jauno izveidoto lauku, kuru es arī vēlos mazliet mainīt. Pirmām kārtām es mainīšu atkal izmēru uz 12, tā kā tas ir visā manā šajā formā. Un vēlos arī mainīt citus parametrus un konkrēti šajā gadījumā, ja ir visā formā pielietots 3 dimensiju efekts, tādā gadījumā arī šeit es vēlos izmainīt uz 3 dimensiju efektu. Fona krāsu es arī varētu mainīt, pieskaņot, kā tas ir pārējām šīm te visām sadaļām. Es atstāšu 10%. Un ir vēl viena interesanta niansīta, ko šīm te pilsētām ir iespēja, jeb šīm te listboxam, jeb izvēlnītē ir iespēja mainīt. Tad, kad tiek izvēlēta pilsēta, šeit tiek demonstrēts 1, 2, 3, 4, 5 pilsētas vienlaicīgi. Ja sarakstiņš ir garāks, tad tas varbūt arī ir pietiekami, bet tā kā šis te sarakstiņš ir man diezgan īsts, tad es vēlētos, lai tik demonstrēts vairāk kā 5 pilsētas, jo man kopumā šeit ir minētas 7 pilsētas. Tad varētu būt, ka es uzreiz visas 7 varētu demonstrēt. Lai to izmainītu, izvēlētajiem šim te objektam ir gluži vienkārši pie line count sadaļas jāizvēlas no 5 uz vairāk. Es šajā gadījumā izvēlos 7. Turklāt ir iespēja arī izvēlēties sekojošu variantu.
Multisection šeit ir no, bet ir iespēja izvēlēties arī yes. Šajā gadījumā tas nebūtu korekti, bet ir citi gadījumi, kad varbūt ir nepieciešams izvēlēties šo te multisection. Multiselection. Multiselection nozīmē iespēju izvēlēties vairākus vienlaicīgi no sarakstiņa. Mūsu gadījumā tas nav nepieciešams, jo pilsēta varbūt tikai viena, kurā viņš šajā gadījumā ir dzīvojis. Bet ja ir nepieciešams no saraksta izvēlēties vairākus, tādā gadījumā šeit ir iespēja to mainīt. Otrām kārtām šis te, šī informācija nebija sakārtota alfabēta secībā. Ja šī informācija nav sakārtota alfabēta secībā, tad varbūt arī tās nav īpašas problēmas, ja sarakstiņš ir mazs. Ja saraksts ir garāks, tad tās, tas var radīt zināmas problēmas, jo atrast katru reizi pilsētu, kur piemēram ir kaut kur vidusdaļā vai beigās varētu būt problēmas un cilvēks vienkārši ar savu nogurumu dēļ vai kādu citu iemeslu dēļ var palaist garām šo pilsētu. Tādēļ es vēlētos arī šo te sarakstu sakārtot. To var izdarīt divējādi. Pirmkārtām, tad, kad tika veidot šī te izvēle, par pamatu varēja ņemt vaicājumu, kurā pilsētas jau ir sakārtotas alfabēta secībā. Bet programmatūra ir pietiekami jaudīga ar savām iespējām, un to var izdarīt arī tagad. Šeit sadaļā data, list content, ir izveidots vaicājums SQL valodā, un šeit uzklikšķinot uz trījiem punktiem, vēlreiz tiek izsaukts šis te, šī te tabula, kas tiek demonstrēta kā vaicājuma veids. Un gluži vienkārši šeit pilsētas es varu sakārtot ascending, tātad alfabēta secībā, saglabāt šīs te izmaiņas un pārslēdzoties uz formas apskats režīmu, jau ir redzams, ka Liepāja vairs nav pirmā, bet gan ceturtā sarakstā, gluži vienkārši viņa ir alfabēta secībā sakārtota. Un arī tālāk pārvietojoties pa šo te sarakstu, ir redzams, ka, piemēram, Rīga jau ir arī mainījusi savu atrašanās vietu, un tagad ir viss šis sarakstiņš alfabēt secībā. Pāriešu atpakaļ uz pirmo, uz Agri Saliņu, un nomainīšu viņam atpakaļ šo pilsētu uz Rīgu, un saglabāšu šīs te izmaiņas, aizvēršu formu, protams, apstiprinot izmaiņas un pārslēgšos uz tabulām, kur vēlreiz atvēršu šo te skolēnu visu sarakstu un secināšu, ka Agrim Saliņam ir atkal atgriezusies šī te pilsēta ar kārtas numuru 6. Tas nozīmē, ka šajā formā kārtība, kas tiek demonstrēta, nav būtiska, jo katram šim te pilsētas nosaukumam ir savs identifikācijas numurs, kuru arī, kas arī tiek izmantots. Nevis Daugavpils būs viens, tāpēc, ka viņš šajā sarakstā ir pirmā, jeb Jelgava otrā, bet gan katram šim te, katrai šeit te pilsētā ir savs identifikācijas numuriņš, kas arī ir zināms. Ja formu vēl ir nepieciešams pielāgot, tad, protams, var mainīt arī šīs te formas izmēru, formas vēl fonu. To es arī šajā brīdī izdarīšu ar pels labo klikšķi izsaucot edit. Un ir iespēja mainīt formas fonu, sadaļā format page, background color ir iespēja vai nu mainīt uz kādu citu fonu krāsu, vai arī ir iespēja ieslēgt fonā kādu fotogrāfiju. Tātad grafika, browse, var izvēlēties kādu no šiem vai jebkuriem citiem citām fotogrāfijām, un ir trīs iespējamie šīs te fotogrāfijas attēlošanas varianti. Tile, kas nozīmē viena blakus otrai šīs te fotogrāfijas, tiks noliktas, kamēr tiek aizpildīts viss formas lauks, vai arī area, kad šis, šī te fotogrāfija tiks izplesta, izstiepta tā, lai aizpildītu visu fonu, vai arī position, kur
tiks novietot tikai viena fotogrāfija tajā nepieciešamajā reģionā. Es izvēlēšos otro variantu, tad šo te fotogrāfiju izplest nepieciešamajā izmērā. Noklikšķinu OK un šajā gadījumā fonā tiek demonstrēta kāda fotogrāfija. Ja ir nepieciešams, tad šo te formu var arī samazināt un, piemēram, sadaļā View atslēgt visus nevajadzīgos noformēšanas rīkus, standarta rīkus un rezultātā iegūt formu mazliet jau pievilcīgākā izskatā, aizvērš formu cieta, veicot saglabāšanu. Tajā brīdī, kad nākamreiz cilvēks šo te formu atvērs apskats režīmā, forma jau būs iegūs mazliet pievilcīgāku skatu, kur šajā formā ir redzams tikai vienīgi tas, kas ir nepieciešams konkrēti šim, piemēram, datu bāzes operatoram pārslēgties, pievienot jaunus ierakstus, labot eksistējošos ierakstus un arī, ja ir nepieciešams, tad arī dzēst kādu no šiem te ierakstiem. Nākamajā nodarbībā apskatīsim pēdējo sadaļu, un tā būs reports. Paldies!